Re, viss ēters ir te! Jaunā uzņēmēja Karīna Bumbule, kura no Rīgas pārcēlusies uz Alsungas pagastu, sākus ražot Latvijai inovatīvu produktu, pēc pašas receptes pagatavotu sauso saldējumu. Viņa saka, kad sāc darīt, tad arī atnāk dažādas idejas. Un neslēpj, ka sākt uzņēmēja darbību nav viegli, taču palīdzējušas gan dažādas atbalsta programmas, gan ģimene. Tāds kārtīgs roku darbs. Saldējuma masa jau sagatavota uz plātnes izspiesta nelielos gabaliņos, uz kuriem tiek sakārtoti dažādi sagriezti augļi vai ogas, kas jau ir liofilizēti jeb žāvēti augstumā. Kad tas pabeigts, priekšā vēl kādas 15 stundas īpašā iekārtā, lai masa nezaudētu savu formu, garšu un bez konservantiem varētu uzglabāties ilgāku laiku. Sasaldēts tiek līdz mīnus 40, bet izkaltēts līdz plus 60. Tas process viss apvienots, to iekārt pati visu uzstādu. Karīna Bumbule ir pārtikas tehnoloģe, strādājusi Rīgā, bet doma bijusi likt lietā savas zināšanas savā uzņēmumā. Pirmā ideja bijusi par augļu un ogu kokteļu maisījumu. Kad nogaršots kāds tradicionāli ražots saldējums, kurš ielikts liofilizēšanas iekārtā, pēc kuras to dēvē arī par kosmonautu saldējumu, Karīnai patikusi produkta konsistence, bet ne krasa izmainītā forma. Tā izlemts radīt ko inovatīvu – saldējumu pēc savas receptes tādu, kas formu nemainītu. Man tā ražošanas puse ir ļoti spēcīga, bet daudz vēl jāmācās ir mārketingā un pārdošanā. Saražot jau tad varam daudz, bet jāmāk jau pārdot. Jā. Lai piesaistītu līdzekļus un izglītotos, Karīna izmantojas dažādas iespējas, piemēram, Kuldīgas biznesa inkubatoru pirms inkubāciju. Tā ir vieta, kur bieži vien satiekas inovatīvas idejas. Tādi, kas aiziet no pirms inkubācijas tālāk uz inkubāciju, nu, no katras grupas, es teiktu, nu, 10%, ne vairāk. Viņi atnāk tādi pilnīgi nezinoši, un tad pēc tiem 6 mēnešiem viņiem ir lielas un dziļas pārdomas. Programma Laukiem būt darbojas jau 10 gadus, un ik gadu tajā piedalās ap 200 līdz 300 jauniešu, kas vēlas uzņēmējdarbību attīstīt laukos. Pēc apmācībām kāda 4. daļa ar savu projektu piedalās arī konkursā. Karīna šogad ieguvusi 5. vietu. Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā atzīst, ka ik pa laikam tiek īstenots arī Latvijai inovatīvas idejas. Viena no tādām, kas man tā kā nāk prātā, bija, manuprāt, tā ideja pirms kādiem, iespējams, 5 gadiem bija par piena aitu audzēšanu un tā kā, nu, šī piena pārstrādi, kas šobrīd arī ir aktuāls, ir šīs tā kā bezatlikuma tehnoloģijas izmantošana ražošanā. Tad jā, pirms arī vairākiem gadiem bija jaunā uzņēmēja, kur izmantot visu no augļiem un ogām, miziņas un visu sažāvēt kopā un no tām radīt našķus, kuriem nav pievienots šis cukurs. Es uzskatu, jaunā uzņēmēja darbības sākumā vajag piedalīties maksimāli daudz, kur daudzos konkursos. Nevajag baidīties, jo tādā veidā tas tev dzen. Tev jāatskaitās, tev jāsasniedz tas mērķis, vismaz man tas palīdz. Alsungas pagasta dzilnu mājas Karīnas ģimene saņēmus kā dāvinājumu, un te dzīvo jau 2. gadu. Viņa atzīst, ka lieli palīgi motivēšanā ir arī vīrs Kristaps un dēls Gustavs. Ieva Benefeldalans, Peršavicu, Skrundas televīzija.